Sveiks visiem, jūs esat RFS TV kanālā un šodien mums ir jauna spēle Cik daudz. Man blakus ir Roberts Savaļnieks un Elvis Tuglis. Kā klājās veči? Viss kārtībā. Super. Šodien izspēlēsim spēli Cik daudz. Abi šodienas varoņi ir nacionālās izlases spēlētāji, abi divi aizsargi. Tagad mēs arī uzzināsim, kurš no viņiem domā ātrāk, uzvedās viltīgāk un zina vairāk. Tad ķersimies klāt un izstāstīšu noteikumus. Viss ir ļoti vienkārši. Ir trīs komponenti. Temats, laiks un skaits. Piemēram, ja ir tava kārta, es prasu, cik daudz virtuves piedrumu tu var nosaukt. Tu sauc ciparu. Ja Elvis var nosaukt vairāk, viņš sauc savu ciparu. Ja viņš netic, ka tu var nosaukt savu, tad viņš saka, es neticu vai sauc. Un respektīvi tev jāatbild 3 sekundes laikā. Ir arī bonus. Tu vari paņemt pulksteni un es sapratīšu, ka tev iedošu tev 5 papildu sekundes. Ja viss ir skaidrs, tad varam sākt. Un pirmā kārta, lai saprastu, kurš būs pirmais, piedāvāju izspēlēt akmeņš ķēves papīrīt. Jā, mēs esam 3 vienkārši, ja? Jā, 1, 2, 3. Nē, davai, nu, davai mēs kustinām, lai var saprast. Davai. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Davai, es sākšu, Jau sākās. Ok, tad pirmā kārta. Cik daudz Latvijas pilsētas tu vari nosaukt 30 sekundēs? 5. 6. 8. 9. Sauc. Tad tev jānosaut 9 Latvijas pilsētas 30 sekundes. 1, 2, 3. Daugavpils, Rēzekne, Aizkraukla, Jēkabpils, Ventspils, Liepāja, Rīga, Valmiera, Jelgava. Tev vai? 1. Saldus. Easy. Jā. Es jau domāju, mēs aizēstam kā 20, visi jānosaut. Sekundē viena pilsēta. Labi, tad pāris jautājumu no tēmas. Vai jums ir tiesības? Es zinu, ka Elvim ir. Man arī ir. Tev arī ir. Tomēr. Cik ilgi jau braukā? No 18 gadiem. Tā arī ir. Vairāk nekā es. Cik tu? 10 gadi. Es noliku 20. Es uzreiz. Bet kā palika? Ar pirmo reizi? Es ar pirmo, ātri. Es ar otro. Normāli. Es arī ar otro. Bet... Iezubrī. Noteikums. Labi. Jautājums tev vēl. Cik automašīnu zīmols tu vari nosaukt 30 sekundēs? Es zinu, ka tu esi BMW labais. Te mani bez variantiem, man liekas, vispār. No, tā nav. Desmit. Vai vēl likt uz pilsētām? Desmit? Sauc. Es toču nenosaukšu desmit. Nopietni. Mašīna zīmola? Nē, noteikti. Nē. Labi, mēģināsim. Desmit zīmola, 30 sekundes. 1, 2, 3. Volvo, Audi, BMW, Volkswagen, Toyota, Nissan. O! Ja, tev, ja tu nevar, tad man vispār būt bez variantu. Ferrari, Lamborghini. What? Cik vēl vajag? 10 sekundes. Apstājos. Sāpju. Labi, būs vēl 5. Lada. Viss. Lada izglābala. Lada! Kurš domāts, ka Lada ir? Brāc, man kās tik viegli būs nu, vispār. Tur jau man liekas, es vienkārši saku, vienā brīdī ir tas, man ka... Man būtu bez variantiem vispār, es nosauk Audi un BMW un man ar to beigtos. 30 varētu. Labi, tad dosimies klāt. Jautājums tev, Robert. Cik daudz RFS pirmās komandas spēlētājus tu vari nosaukt 30 sekundēs? Tie, kas uz lomu arī dara. 15. Wow! Kad 5 zini. Labi, nav tik traki, bet... Sauc. 15 spēlētāji. RFS pirmās komandas. 3, 2, 1. Černiauskas, Vilkovs, Kučevs, Solovjovs, Sarokins, Savaļnieks, Stūglis, Lipuščeks, Jagodinskis, Micevskis, Leo Strūmija, Šimkovič, Darko... Kurš? Nu, uzbrucēj Darko. Emersons, Zuzins. 5 sekundes vēl. Uuu, bet līdz ar nagiem. 5 sekundes. Līdz ar nagiem. Uff. Labi, tad jautājums tev vēl. Cik daudz lietas, ko var atrast futbola laukumā, var nosaukt? 10.
kāds ir lietas. Es īsti nesapratu, kāds ir lietas. Vienalga, ko tu ar futbola laukumu atrast. Vat tu tagad ārkārtējā, ko tu esi redzējis tur uz laukumu? Es redzēju tādas brīnumlietas, ka es varu nosaukt tik daudz. Tā jau var jebko principā nosaukt. Nē, nu. Vari, cik izdomās 3 sekundes? Sauks. 10 tu pateici? Jā. Sauks. 10 sekundes. Pro 10 priekšmetu, ko var atrast futbola laukumā 3 sekundes. 3, 2, 1. Fiška, konus. Buči. Tas jau viens tas pats ir? Nē, kondus ir augsts, fiška maziņa. Buči, aizsargi, getras, šorti, maika, chronometrs, švilpe. Šis jautājums jādzēj šādi. Jā. Nu, reāli, tas neatrodas futbola laukumā. Vatsargcība. Bet tas var atrasties. Jā, vatsargcība. Tāpēc tas ne? Nē, nu, tu vienkārši šakpiņasim tur Arkādijā. Nu, mums tas viss neatrodas uz laukumu. Kā nē? Nu, kur tev getras, nezinu, aizsargi? Tu netrenējies. Aizsargi labi, tur dažreiz mētājas kādam varbūt. Nē, nu ja tā vispār ir nevis ar futbola laukumu, bet kopumā futbola lietas, tad savādāk es vienkārši no tāds jautājums. Principā uz futbola laukumu tur vārds, tīkls, laukums. Nē, bet principā visu, ko Elvis nosauca, viņš tas varētu būt. Nē, nu. Tāpēc to mēs pieskaitīsim. Okay. 3-1. Jā, 3-1. Te būs tāds atlinās no futbola jautājums tev, Robert. Cik priekšmetus taisas tu formā tu vari nosaukt? Man pat nevienu nevar nosaukt. Labi, vienas var. Priekšā man galds. Divas. Trīs. Četri. Trīs sekundes, es domāju. Nu, piecas. Laiks fantāzija. Nu, sešas. Būt septiņas. Nu, jau ir grūti, jau man jau grūti, kāds 3-4 var būt, bet tālāk. Nu, 8. Nu, tad palaidīšu baigi priekšā, ja tev ļaušu. Labi, sauc. Nu, nopietni, es reāli visu laiku sauc, un gaidi, kad pateiks. Nu, tad ļauj man saukt, es 7 saukšu, atlūk, es neesmu gatavs saukt. Laipoju, domāju, 9, nu, toču tam ir grūti. Man 8 jānosaukt? Jā, 8 priekšmeti, kas ir taisa stūra forma. 3 sekundes. 1, 2, 3. Galds, vāze. Kas tad? Vāze. Es nezinu, puķpots, vāze varbūt taisa stūra formā. Lineāls. Mašīnas filtrs. Gaisa. Ko es esmu pirts, nesam lampa. Tas ir 6, vai ne? 5. 5. O, telefons. Grāmata. Powerbank. Es domāju, principā viss, kas bija viss priekšā, jā. Mašīnas filtri. Jā, padomāju. Mašīnas filtri bija labi. Es tikai biju vienkārši mašīnē detaļ un reāls atcerējos. Labi, rezultāts šobrīd ir 4. Labi, man tagad nav variāti. Tagad tev ir jāiet pilna banka. Atgriezīsimies futbolam. Jūs abi divi esat aizsargi. Abi divi. Kā jūs sevi uzskatāt par rupjiem spēlētājiem vai tādi mierīgi? Tas atkarībā no tā, kāds pretspēlētājs ir, viņš ir tur aktīvs un tāds, tad brīžiem ir jābūt vienkārši rupiem, lai viņu var apstādināt. Citreiz tu netiec līdzi vai kaut kā, tad tu esi agresīvāks un rupjāks, bet principā ikdienā es domāju, ka es noteikti neesmu rupšs. Treniņā nerupīja nevienu? Nu, nē, gadās, protams, bet tādā speciāli to noteikti. Kā tev vēl? Nu, es tas noteikti rupšs. Varbūt, ja uzbrucējs ir tiešām virkas kāpjas kājām un tu tiešām dara tādas lietas, kas tev uzvelk, un tu varbūt kaut kādā momentā pret viņu rupjāks. Bet tā, ka speciāli kādu, noteikti pirmais es noteikti kaut ko tādu rupi neizdarītu. Bet tas papildi jautājums nebija vienkārši. Nākamais tev, Elvi, attaisnojumi tiesnesim, lai nedabūtu dzeltino kartīti. Tu uztaisīji folu, viņš tev rādīs tūlīt dzeltino kartīti un tev vajag izdomāt ātri attaisnojumu. Kāpēc nedabūt viņu? Cik daudz tu vari nosaukt 3 sekundēs? Šitais sarežģīts, bet es domāju, jūs ar to sastapaties ikdienā. Viņš jau vairāk, es jau tagad dzeltinās, cik man 3 sezonā varbūt ir. Es jau tīrāk spēlēju. Nezinu, 5. 4-1 rezultāts. Es saprotu. Nu, 6. Es nezinu, labi, mēģinu.
reāls šis nav vienkārši, bet tāds reālistisks, nevis tur, es nezinu, mušā cildu neredzēju trāpju spēlētājiem ar kāju pa galvu. Nē, nu kā man ir jānosauc tāds garš, vai es varu, nu, īsumā es viņam pasaku divas vārdas? Nē, nu īsumā, lai tev sanāk 6 lietas, 3 sekundes, bet tā, vārdi. Lai viņš saprastu, ka jā, labi, šoreiz nedošu, nākamreiz. Ā, man ir jāsaka attaisnes. Jā, 3, 2, 1. Un aizmugurbija. Nu šitais, nu, mūsējā bumba palika un nebija vainīgs. Šitē, viņš ātrāks bija vienkārši, bet nu nepaspēja, bet es nepieskāros. Es nevaru izdomāt, bet nereāli šits ir kāds sešs, kāpēc es paņēju šo? Nu mēģinu, nezinu, tur bija roka, man likās. Nu nē, tur pat 5 sekundes, cik es 3 pateicu. Jā, līdz ar cik man bija 6 jāpasaka, nu bez šansa. Nu reāli, ko tu vari kādu atveikt? Es nezinu, kāpēc es paņēju šito jautājumu? Es nebija vainīgs. Es reāli pazudu, bet tā nebija vainīgs. Nu es, ja būtu tiesas, es nocēju. Visiem, īpaši, kad pateicu, nebija vainīgs, es reāli. Visi ielikt atpakaļ. Jā, diemžēl mūsu spēle beidzās ārāk. Bez variantiem. Nebija vainīgs. Es šito pamēģināšu nākamreiz. Līdz ar to mūsu spēle arī beidzās. Apsveicu LVR uzvaru, šitā bija diezgan pārliecis. Diezgan īsti. Man vienkārši atrāk vai mājās. Man mājās bija jābrauc vienkārši. Paldies, Beči, ka atnācāt. Paldies, ka peltījāt laiku. Ko varētu pateikt, kā patika spēle? Super, man ļoti patīk. Bija interesanti, bet izvēlējos nepareizo taktiku. Pārāk daudz devu iespēju pretiniekam runāt. Tu nebija vainīgs. Bet tev, kā uzvarētājiem, ja tev no komandas jāpaņem viens cilvēks, ar ko tu gribētu sacensties nākamreiz, kurš tas būtu? Kuram tu meti izaicinājumu? Ar Saroka būtu baigi viegli. Tāpēc neņemšu. Oi. Jā, nezinu, varētu. Marko varētu. Viņš vienmēr runā baigi daudz ģērbtavē, tad varētu viņam parādīt. Tad Marko Regža, mēs gaidām tevi šeit. Jā, droši. Nākamreiz. Nāk parādīšu tev, kur vairs zimu. Paldies, ka atnācāt. Paldies par spēli. Paldies. Čau.